Latvijas lielākās ovācijas, kur tuvojas Latvijā. Sveiksim Latvijas korus! Say hi to Japan! Kā jau pirms tam minēju, Latviju šajā astotajā koru olimpiādē pārstāv 102 kori. Aplauz par to latviešiem! Koris dziesmā! Līmažu vīru Koris Iedonis! Liepājas universitātes sieviešu Koris atbalsts! Jelgavas 4. vidusskolā. Meiteņu koris Spīgot. Kameru koris Lonika. Divi čempionu tituli jau mums ir, tā kā Latvijas kori novēlu vēl 3-8. Meitenes arī Mārubei! Mums ir arī cieviņos augrasdiem! Sveiksim arī savus Marvīgi! Protams, arī jauko būri Ķimera! Kāds ir skaitas, kā
pārstāv šo atbalo modu olimpiāni. Sveicies arī jauniešu oriem! Jautais koris steigā! Ovācijas arī Ozoldzīlei! Tāpat Balgalei! No Talsiem atbraukusi Maiva! Daugavietē!